Mani mīļie cilvēki, tas ir PowerPlus. Un šodien būs reakcija uz Iaim no Monsta X. Un viņš kopā dziedās ar amerikāņu dziedātāju LHE. Es, protams, es nezinu tādu amerikāņu dziedātāju LHE. Paskatījos viņam. Un dziesmas nosākumu Horizon. Šodien izētis. Ļoti tie klips. Vajag paskatīties viņam ar audio klipu. Jā. Jā, jums patiks, piešat patīk. Rakstot komentāros, ka jums patīk. Abonējiet mani kanālu vēl. Un tad, ko aiziet. Pšk! Jā. Tak. Ok. Ja es parkas ieslēdzu. Aha. Es nebiju ieslēdzu, sorry. Ok. Tak. Ja vispār, ka es skatos viņam jau otro videoklipu, es skatos. Pirmais bija tur, kur jāim dziedāja Fly. Now we don't have to talk, yeah. I'm calling your phone, I should make a wave. Then we fall in the ocean, I might have to call again. Never thinking about the other things, so baby don't waste it. I've been waiting all along, we can take it slow. We ain't got mine, let me grab you more tempo. Tas tu saka, tas tā, okej. Tas tu saka, okej. Ats, tas tur? O, tas tur. Tas. We about to make us a movie, yeah. I don't know about you, but I know that I want you back. Tell me how you feel, cause I love what we have. I love what we have, baby, don't you let me down, yeah. How can I explain this? Come on, make me wet by your love. I know you want me to, don't hesitate. You're my home, so baby, take me there. Kad es skatu, ka tu visā. Un kā vienmēr interesantākās vietas beigās. Un kā fonasi. Nu, ko tiek sakot, bija ļoti interesants. Video man ļoti aptikājas. Jai. Nelūdzīgs. Jā. Pa to, kā to tur neparādīja.
pēc viņu neparādīja to LH, vai kā tu pareizi nezinu, tās hospitācijas, LH, pat viņu neparādīja tikai to var teikt. Spēc efektu, tā var pateikt. Man kā leču galvu tikai parādīja mākslīgi. Es esmu kā pareizi pateikt. Jā, un... Bet viņš pats no dziedās. Un jau tik sakot, man vēl tie iepatikās. Kā jau sākumā teicu, rakstot komentāros, kā jums. Nu, man ļoti iepatikās. Pēc tam es vēl paklausīšos šito dziesmu. To horizontu. Man ļoti iepatikās. Tikai šeit, kad mās laika ir. 21 tūkstots. Maz. Maz. Žēl. Jā, tas bija Power Plus, un atā. Atā. Pšššk.